Sveiki! Šodien taps pirmais Togo Team video. Mēs jums sniegsim nelielu ieskatu, kā tiek baroti suņi. Tikko zvanīja, ka tūlīt būšu vēl klāt, iešu ģērbties. Turpmākajos video jūs redzēsiet, kā mēs barojam suņus arī citādāk, piemēram, vārot zupas. Nepalaidiet garām. Kā arī par pašu kamanu suņu sportu, kamanām, suņu šķirnēm, iemauktiem, noteikti redzēsiet kamanu vadīšanas instruktāžu un visādas video atgadījumus. Tā kā palieciet ar mums. Spiežam subscribe jeb abonēt un noteikti laikus šim video un no pirmajiem 100 mēs izlozēsim vienu, kurš iegūs savā īpašumā suņu kalendāru ar mūsu pašu suņu bildēm un izbraucim divām personām. Paldies!